Re, viss ēters ir te! Un Jēkabpilī pagaidām ārkārtējo stāvokli neizsludinās, tā šodien nolēma ministru un atbildīgo dienestu pārstāvi. Vienlaikus valdība ir gatava šādu lēmumu ātri pieņemt, ja pašvaldība uzskatīs, ka ārkārtējā situācija ir nepieciešama. Plašāk Kriš Kairs. Jēkabpils plūdu jautājumu apspriešanai ministru prezidents Krišjāns Kariņš šodien bija sasaucis krīzes vadības padomes sēdi. Ministri un atbildīgo dienestu pārstāvji aptuveni 2 stundu garumā aizslēgtām durvīm uzklausīja ziņojumus par aktuālo situāciju, kā arī sprieda par nepieciešamību valstī tālāk iesaistīties. Izsludināt ārkārtas situāciju šajā brīdī nevajag, jo pašvaldība tiešām tiek galā un jo šīs statusa maiņa nozīmē, ka valsts pārņem krīzes vadību. Jēkabpilī notiekošais ir reģionāla mēroga katastrofa. Tādēļ lēmums par to, vai izsludināt ārkārtējo stāvokli, jāpieņem tieši pašvaldībai. Pēc sēdes žurnālistiem norādīja premjers. Valdības vadītājs vienlaikus apliecināja, ka valsts būs gatava sniegt finansiālu atbalstu plūdos cietušajai Jēkabpils novada pašvaldībai un tās iedzīvotājiem. Tad, kad situācija būs pārgājusi, tad mēs vislabāk sapratīsim, kādi būs bijuši dažādie zaudējumi. Un, protams, no valsts puses mēs arī skatīsim gan kopīgi, gan caur dažādu ministriju šķautnēm, kā un cik un kādā veidā valdībai palīdzēt likvidēt šīs sekas, tad samazināt zaudējumus. Kariņš uzskata. Esošā situācija apliecinājas, ka valsts kopējā civilā aizsardzības sistēma ir labā līmenī. Šī sistēma ne tikai ir izveidota uz papīra, viņa dabā arī strādā, jo viņa šobrīd tiek ļoti smagā mērogā pārbaudīta. Visām sistēmām ir uzlabojumi iespējami un viņas jāidentificē un jāievieš. Pēc šodien notikušās sēdes arī Kariņš uzsvēra. Iedzīvotājiem ir jāseko līdz atbildīgo iestāžu norādēm īpaši saistībā ar evakuāciju. Šīs norādes ir balstītas uz aprēķiniem, cik plaši plūdi varētu izvērsties un attiecīgi, cik bīstami tie varētu būt konkrēti Jēkabpils reģionu iedzīvotājiem. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.